Moto rūkoņa ātrums un adrenalīns. Tā raksturojums Madonā aizvadītais Supermoto Baltijas čempionāta pirmais posms, kas vienlaicīgi bija arī Latvijas, Lietuvas un Igaunijas nacionālie čempionāti. Par vietām uz piedestāla cīnījās vairāk nekā 130 sportisti 9 klasēs. Prieks, kad ir atkal Baltijas čempionāts atgriezies pie mums Latvijā. Nu, konkurenti pārsvarā, nu, ir tikai Igauņi un Lieči, nu, latviešiem ir grūti. Bet no Igauņiem lešiem ir kāds, ja? Vai nav? Protams. Pirmie divi Igauņi brauc pasaulē. Tā kā viņi ir diezgan neķerami. Mums saucamais pro klases ir 31 dalībnieks, kas nekur citur tā Baltijā nav bijis. Man ir tik ārkārtīgi liels prieks, kad ir sanācis šeit Latvijā. Tas ir vienkārši tāds amazing. Mums arī ir bērnu junior čempionāts arī notikās atzvišanu klasēm un bekiem. MiniGP, kas arī pulcēja rekord liela dalībnieku skaita. Viss šodien ir rekordos, viss ir absolūti rekordos. Kā tev pašam Renārim patika? Pastāsti, kā tev patika sacensības? Kas tev vislabāk patika sacensībās? Braukāt. Bija mazi bērni arī, ja? Uzreiz foršāk. Vienam pašam nav tik interesanti, vai ne? Vienīgā atšķirība. Visi brauc ar ārzem tehniku, mēs braucam ar savu tehniku, vai ne? Mums ir mini. Pasākums ir ļoti gaiss un pasākums ir noorganizēts vienkārši fantastiski. Organizatori ir centušies, lai visiem būtu ideāli. Dienas kārtība gan ir vaiprātā gara, bet to mēs varam pārdzīvot. Nu, ir ar ko pacīnīties, pārākums sajūt, man liekas, ka tā nav nevienam. Šeit pirmais process bija izdzīvošanas process. Izdzīvošanas tāpēc, ka šoreiz cīņa bija nevien ar konkurentiem, bet arī laikapstākļiem. Zinājām jau, ka būs lietus, sagatavojām lietus riepas. Nu, to jau, protams, visi sportisti dara, bet es pamanīju to, ka man pašam arī patīk braukt pa lietu, un mazam arī baigi patīk braukt pa lietu. Vismaz brauc viņš noteikti ātrāk nekā pa sauso. Nu, man tur viši slīdē, tā visam slīdē, diezgan grīta arī. Tur viena maziņā arī ļoti daudz pagāja sekundes. Mani jau noķēra gandrīz tā otrā vieta, kas bija. Nu jā, diezgan bija diezgan bailīgi arī. Pirmajā braucienā nokritu, divas apspis beigām. Diena, redzēt. Būtu patīkamāk, ja būtu labs laiks. Rāda grūtības, bet man ir vieglāk. Man ir atkal nav piemērots, nav visu pieviduši, nav tas ātrums. Es ziemā braucu vairāk skijoringu, tā kā tas slidenais. Un jo vairāk līst, jo ir foršāk. Brauciens bija. Nu, neteiksim, ka diži veiksmīgs, tāpēc, ka trasa bija slāpja. Ielas klases motocikliem ir pieļaujams tikai vienu veidu riepas. Nu, mēs riskējām uz to, ka būs sausais laiks. Trasa bija slāpja un viss bija slikti, teiksim tā. Un tagad saulīte ir uzspīdējis, nu, mēs ceram, ka otrais brauciens varētu būt bišķi cerīgāks. Būtiski, ka Madonas tehniski sarežģītā trasa atzīta par labāko Baltijā, un to novērtē arī sportisti. Viņai ir reliefs, viņai ir interesanti pagriezieni, un viņa vien nav viena no tuvajām pierīgas trasēm, kuras visi ir izbraukuši jau tik daudz, ka viņi tās trases no galvas zina. Tāpēc, jā, Madonas trasa ir labākā. Tas ir gan sarežģītā, tad šis te off-road posms ir. Vienā trasē nav tik garš off-road posms un tik labi uztaisīts. Bez Madonas domas atbalsta un Motosports federācijas atbalsta, tas nebūtu vispār izdevies, jo patiesību sakot, nu tā, Madona ir viena no viesmīlīgākajām pilsētām. Man ir daudz nācies rīkot sacensības un jā, ļoti liels paldies Madonai un pilsētai. Par tādu atsaucību no trāsas, tas vienkārši Šeit tāds sacensību gars ir, vai ne? Apkārt daudz draugu var pārunāties, vai ne? Jā, močus apskatīties. Ja jūs gribat dzīvot, tad jums ir vajadzīgs vējš un ātrums. Jāpiebilst, ka nākamais posms gaidāms 4. Jūnijā Igaunijā. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.